Laikājot starp rindām, jālec līdzi arī trakajiem laikiem. Tātad pandēmija. Korons ietekmē pilnīgi visas nozares, tā skaitā arī sportu. Piemēram, izlašu sakarā handbola izlase jau vienojās ar Norvēģiem. Veči mazliet iepauzējam, nevaram savākt komandu, nevaram savākt spēlētājs. Klubi neatbrīvo. Valstīs ir dažādas karantīnas, pašizolācijas, dažādi noteikumi, sarežģīts laiks. Tieši tas pats ar volejbolu. Jēkabpils Lūši arī atcēla savu braucienu uz Itāliju. Vispirms Itālijas klubs neatbrauc šeit, saņēma tehnisko zaudējumu, pēc tam Lūši nebrauks uz turieni, arī saņēma tehnisko zaudējumu. Var sakot, laikmets ārkārtīgi dramatisks. Un tieši tāpēc brīdī, kad uzzini, ka Latvijas hokeja izlase dodas uz pārbaudes turnīru uz Vāciju, ir liels acis. Kas tad nu? Kas ir noticis? Turnīrs vēsturis, turnīrs slāvēns, Vācijas kausa izcīņa. Mēs nekad tur neesam spēlējuši. Tas laikam liecina kaut ko par mūsu vietu Eiropas hokejā. Un vācieši mums nekad tur nav aicinājuši. Bet tagad, kad visi, kas tur ir kādreiz piedalījušies un tradicionāli ir spēlējuši, ir atteikušies, jo korons ir. Pasaulē ir korons vīruss. Un komandas saka, nē, mēs rūpējamies par veselību. Mūsējie savukārt saka, paldies, ka uzaicinājāt vai aizstājāt mūs. Mēs rūpējamies par attiecībām. Tas ir tas īstais stāsts, laikam, kāpēc Latvijas hokeja izlase pako mantas un šonedēļ brauks uz Vāciju. Veselības cena? Jā, tā ir veselības cena. Spēlētājiem jāpatur prātā, ka viņiem ir jārūpējās par sevi. Kas ir svarīgi šobrīd un ko vajadzētu saprast hokeja darboņiem? Nu ko, veči, ja gribat riskēt, riskēt, bet vēlreiz pasvītroju veselību. Ja Vācijā arī ir izsludināta komandantstunda, tāpat kā tur kaimiņos, Austrijā un blakus valstīs, tad aizdomājieties, cik svarīgs šobrīd ir sports pasaulē, nu un par Eiropu jau pat nerunāsim. Izlases sastāvs ir ārkārtīgi trauksmains, tādā izpratnē, ka gandrīz lielāko daļu no spēlētēm mēs esam paņēmuši no virslīgas, un tas ir labi. 16 spēlētāji. Nu, atkal jau daudzi klubi nelaiž savējos kaut kur braukt, citiem nav brīvi izbraukt, vai pēc tam atgriešanās ir sarežģīti. KHL vispār nerunājam, tie neko nav pārtraukuši, jo ir ārkārtīgi daudz spēļu atcelt, un tagad grib kaut ko iedzīt. No spēlētājiem, kas mūs tur pārstāvēs, ir diezgan jautri ieraudzīt Oskara Bārtuļu vārdu. Kāpēc jautri? Nu, visas tās lietas, kas saistītas ar viņu izvēlēm attiecībā uz Krieviju un tam līdzīgi, nu tās ir bijuši. Tā viņš nevar aizbēgt, nevar noliekt. Viņš kādreiz ir teicis, ka viņš atsakās no dalības Latvijas izlasē, jo grib spēlēt Krievijā, grib būt Krievijas pilsons. Un ja mēs tagad paskatāmies aktuālo spēlētāju reģistru Latvijas hokeja federācijas mājaslapā, tad licences numurs 1050 pieder Oskaram Bārtulim un pilsonība Rus. Tātad Krievijas. Apsveicu Viestura Kozjolu, kurš ir atteicies no saviem vārdiem. Bārtuls nekad izlasē nespēlēs, bet acīm redzot, ja viņš tagad spēlēs izlasē Vācijas kausā, tad veči mājaslapā ieviesiet skaidrību, kas viņš ir. Krievs, latvietis, varbūt tā draugs no Vācijas un jau teiks, es labprāt Vācijā uzspēlēt. Jo savulaik jau ar Krieviem viņš flirtēja tikai tāpēc, ka nauda bija svarīga. Nauda, ļoti pragmatiski izvēle. Ne tur stāsts par sirdi un tam līdzīgi un karogiem. Nē. Ja? Pragmatiski nauda. Viņš neko nav nodevs tādā ziņā. Viņš ir izvēlējies to, teiksim tā, pragmatisko profesionālā hokejista ceļu. Kariņš, tas, kurš premjers ir saņēmis sveicienus no Starptautiskās hokeja federācijas, jo tie, lasot vēstules no Latvijas, un mūsu iesūta, nu, vismaz divas ir aizsūtījuši, un es cik tur vēl vēstījumi ir bijuši starp rindām, viņi saka, klausieties jūs tur Latvijā, runājot par pasaules čempionātu, kas notiks nākamā gada pavasarī. Kas ir plānots nākamā gada pavasarī? Un tas ir plānots kopā ar Minsku, tātad Rīga un Minska, divas grupas, čempionāts kopējs, Latvija, Baltkrievija. Mūsu iesaka, mēs nepieņemam to diktatūra, kas tur šobrīd valda. Kariņš neraksta neko par janvāru mēnesi, šī gada janvāri, jo janvārī viņš pie tās paša diktatora aizbrauc un pasniedz viņam Latvijas izlases kreklu. Tad mēs neko nedzirdējām par dīvaino situāciju politisko Balkrievā, bet tā kā pēc vēlēšanām sākās nemieri un attiecīgi sadursmes un neviennozīmīgi vērtētas demonstrācijas un apspiešanas, nu tā tas izskan publiski, tad, protams, ka mūsē ir nemierā. Viņi saka, ņemiet nost Balkrievā
Baltkrievijai tiesības rīkot pasaules čempionātu. Savukārt starptautiskās hokeja federācijas ģenerālsekretārs saka, ejiet bekot. To viņš starp rindām pasaka Latvijas valdībai. Viņš nenostājas Lukašenko pusē. Viņi arī saka, mēs skatīsimies, mēs pētīsim. Protams, ka mēs esam pietiekami informēti labi un vērosim situāciju, kā tā attīstīsies. Un varbūt vajadzēs kaut ko mainīt Minskas sakarā, bet tā nebūs Latvijas valdība, kas noteiks šo kārtību. Vispār, ja mēs esam izvēlējušies šo ceļu saistībā ar politiku un hokeju, tad laikam, nu tā padomājam loģiski. Kas notiks pavasarī? Nekādas vakcīnas vēl nebūs izdomātas. Nacionālās hokeja līgas čempionāts turpināsies, NHL spēlētājs neredzēsim. Neredzēsim tāpat arī AHL spēlētājs. Var sakot, visi labākie nespēlēs pasaules čempionātā. Pasaules čempionāts visticamāk notiks burbuļos, tātad, nu, atsevišķās zālēs, ļoti ierobežota kļuve par līdzjūtējiem aizmirstam, tas pats stāsts par to, par pašizolācijām, par tusēšanu un tam līdzīgi. Attiecīgi, nu kas tas par pasaules čempionātu? Mēs apdalām savus līdzjūtējus, līdzjūtēji netiks jau tur klāt. Līdz ar to, ja nu mēs gribējām šobrīd parādīt savu politisko mugurkaulu, varējām mierīgi uzmest uz galda šīs tiesības. Paši Rīga uzmet uz galda un saka, mēs nerīkojam, jo mums nepatīk, kā tur izskatās situācija Baltkrievijā, jo mēs taču neko nezaudēsim. Tas čempionāts notiks Rīgā, iespējams, ka mēs pat nesapratīsim, ka tas notiek. Tieši tāpat kā liela daļa no jums nezin, vai uzreiz nepateiks, kurā pilsētā izcīnīja Stanley Cup šogad. Ja? Tur arī bija burbulis. Nezinu, kurā pilsētā, kaut kur bija. Ja? Nu, pameklēt arhīvā. Rīgas Dinamo turpina krāt zaudējumus, krāt arī spēlētājs. Kādam varbūt ir mulsums, kāpēc tik daudz sastāvā tiek iespēlēti jauni, tiek ņemt klāt, savainojumi pirmkārt. Otrkārt, šobrīd hokeja tirgs ārkārtīgi lēts, ļoti pieejams. Spēlētāji ir gatavi ar tā sauktiem tryout līgumiem vai izmēģinājumu versijām piedalīties cerībā, kad dabūs kaut kādus līgumus. Cits starpā. Pagājušajā nedēļa iezīmīgi ar to, ka mūsu vārdsargs, jaunais vārdsargs, 19 gadus vecais Ēriks Vītols debitēja Rīgas Dinamo sastāvā. Viņš šāvāts, protams, daudz klikšķus internetu vietnēs saistībā ar kurioziem vārtiem. Taču kopumā ir forši, ka jaunie puikas tiek pie spēlēšanas. Un šajā ziņā, ja mēs paskatāmies sastāvu, kas tur ir, jā, viņi zaudē. Bet cik tur daudz ir mūsu jaunie puikas? Ļoti labi, lai viņi tur paburzās, lai paspēlē. Krievu naudu ir jāmāk tērēt, un manuprāt, šobrīd, ja tas nav apzināti, un savīdus gadījumā tas notiek no tā, tad tērējam to krievu naudiņu, ko viņi mums dod. Nu, un visbeidzot, boks Aleksandrs vai Oleksandrs Usiks, tas tikpat kā latvietis, jo kopš viņš paboksējās sirsnīga Muhammed Ali trofejā ar briedi, nu viņš tā kā savējais. Mums tā kā viņš ir tāds etalons, tas ir atskaites punkts. Viņš ir nonācis smagsvaros, pasaules smagsvaros, kur jau, nu, teiksim, pāris gadus gaida iespēja. Smagsvaros viņam ir bijušas divas cīņas, tad viena kaut kad pirms pāris gadiem vai pirms pusotra, un otra pagājušās nedēļas nogalē, nu jau pret, var teikt, pret elites pārstāvu, smagsvaru elites pārstāvu, Chisor no Anglijas. Ir tā, ka domājot par Usiku, mēs paturam visu laiku prātā Maira Brieža stāstu, ka viņš arī gribētu tur boksēt. Ļoti negodīgi tādā veidā salīdzināt, jo ir atšķirīgi boksēšanās stīli un tam līdzīgi, un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Bet Usikam, kurš vinnēja Chisoru šajā te cīņā un tagad pret Joshua cīnīsies, un tur būs pretī ļoti daudz jos, viņam arī nebija tik vienkārši. Nebija tik vienkārši, lai arī tā boksēšanās maniera ir ļoti, teiksim, tā dinamiska, taču smagsvaros tur tā dinamika ir vienkārši. Viens sitiens un tu esi augšpēdz. Nu, vārds sakot, ļoti interesants ceļš gaidāms Aleksandram Usikam saistībā ar viņa nākamo cīņu. Savukārt, vai Mairim Bridim tur vajadzētu likt, lai viņš pats izlemj. Un pieliekot punktu mūsu īsajiem vai, teiksim, tā paplašinātajiem ievadam, noteikti jāpiemina Kristaps Zuts un Nikita Smirnovs. Tie arī izrādās ir boksa smagsvari. Vai tas ir boks? Lai viņi paši uz to arī atbild. Tikai cīņa, kas notika Rīgā un tika arī translēt un rādīt Eiropas boksa kanālos, nu, beidzās diezgan ātri, jo nu, saķierās ap divi bokseri. Boksā vispār ir pieņemts saķerties ringā. Un tad tur viens pagrūža, viens tā kā sper, tā kā nesper, ieķerās kājās, koš kājās. Nu, var sakot, vienā mirklī nav īsti skaidrs, kas tā ir pa cīņu. Nav svarīgi. Arī tādas cīņas pasaulē ir reģistrētas un notiek. Taču kas notiek pēc tam?
kas notiek pēc tam? Turpat ringā. Nu, Kristapiņš, Zutīt, vecobzēni, draudziņi. Nu, ko tu tur kliedz? Ko tu tur sauc? Turklāt, tu kliedz un stāsti, ka tu seksuāli taisies izmantot Smirnovu draudzeni. Nu, vai tad tas ir nopietni? Draugs. Un mēs sakam, boks, tas ir intelekts. Labi, pieņemsim, ka arī tāds var būt intelekts. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. Nu...